Re! Viss ēters ir te! Visaptverošos pandēmijas dēļ festivāla atklāšanas koncertu programmu nācies rediģēt. Arī pirms tām ieplānotais pirmatskaņojums komponista Artura Maskata trīskāršam koncertam bērnības tauriņu dēļ jāpārceļ uz rudeni. Šādu lēmumu nācās pieņemt vien pāris dienas pirms festivāla atklāšanas, jo diriģents, kurš pie minētā skaņdarba bija strādājis jau ilgu laiku, saslimšanas dēļ koncertā nevar piedalīties. Normunds Šnemls ārkārtīgi izglāba šo programmu vispār, piekrizdams vakardien skriet šurp, ātri apgūt repertuāru un diriģēt, jo Covida pūķis mums uzbrūk līdzīgi kā Krievijas pūķis uzbrūk šobrīd Ukrainā. Neskatoties uz esošajiem izaicinājumiem, Liepājas simfoniskais orķestrs skatītājus nepievīla, tāpēc steidzami tika nomainīts ne tikai diriģents, bet arī Artura Maskata skaņdarba vietā programmā iekļauts Pētera Vaska Ainava par putniem. Tieši šis skaņdarbs flautistei Ditai Krembergai ir īpašs. Kā stāsta pati mākslinieca, Ainava par putniem viņai seko līdzi visu mūžu. Šodien es ļoti īpaši mēģinājumā izjutu to privilēģiju par savu profesiju, jo patiesībā caur šo koncertu caur savu spēli, es raidu lūkšanu par Ukrainu, un es caur savu spēli vēlos viņiem vēlēt spēku. Ziniet, mana omīte bija ļoti gudrs cilvēks, un viņa teica, ļaunums iznīcinās pats sevi, un tas ir tas, kas šobrīd notiek. Ņemot vērā epidemioloģiski nestabilo situāciju, koncerts iespējams vērot arī tiešraidēs. Agnese Kuplēna, Justs Kurvins, TV Kurzeme.